Ir, bļa, labais. Štuka. Man kilfīts nerādās. Ej, ir štuka 80 caur logam. Jā. Vienu lodu palika. Tā, te ir kaut kas tepas pauna tūmā. Давай, атлет, валя. Never uzmest. Бля, ну ты, бля. Не-не-не, не крий, ты без мани. Бля, ну-ну-ну. Еме трейдери, бе. Я стоп, пять. А в него uzmest, только атлет жоль шатен, я? Опа. Эл, пали. Бля, ебал. Ты ирсац, ты варпус, эй, пастер. Эмми. Я вот так это... Ну пиздец, ту, блядь. Бля, давай, малрай. Так, а балерина, блядь. Отпедло, бля, ну когда ты добрал, вот столько-то. Уи! Ну ебать, бля, без резал. Так это, бля, сапелы и скартупел с ног. Эй, тут ты слаб. Только крит, блядь. Ты сдавать штуку? Ай, блядь, блядь, дома, блядь. Тик мы некупаем в дверц. Diezgan. Nu, es viennozīmīgi esmu prei. Tu jau liek tārā, ja? Ūdeni pēdējā brīdī. Es esmu par visiem 100%, vai nav, kad vai. Nosietīsies, jo tu tā patās, ja tu ūdeni ieli. Kur tos metrs var redzēt? Tā vieta teikt, jau zemāk lidot, bet nu labi. Nē, smāk. Kaut kur bija varēja augstējā, kreisajā stūrī. Tu esi septiņi, tad zemāk ir. Zemāk, vai? Vēl ir, nā, izpēc, nu es vēl. Tagad ir. Zemāk, lido, zemāk. Zemāk. Tu šīs esi, davai. Zemāk. Laiks pateikt, zemāk. Okaš. No pirmās personas izskatījās samērā labi. Nu jā. Tu šis dubovi jārā, tas reizītis. Žēl, ka atpaļgaitā nevar lidot, ne? Nu, saņemies, bļaļ, jebanīs pilni. Slies! Es striptīs dejot. Uhu! Блядь, левиня, дырт, блядь, что вам память в ахуе, блядь, епрек, что хушка, блядь. Капец, их скачу палыки. Паша меня по дворину, блядь, вайк нахуй. Блядь, ты венца квадрику брал, ты ему скоро повруха. А, ты брал, конечно, сори. Вага, мануэк, ты что? Дэк на то, рисай пи тэвин. То щито, я ноль? Хедшот, ебалвец, блядь. Окей, блядь, если... Ты чё, пинул, то поси и капуце, блядь, пивер. Vien. Jā, skaisti, blēķi. Tik, a, vienu nocēli, jā? Vienu nocēli, otrs Paņikovskis ieslēdzās, iet. Cēni, blēķi, tuncis.
Blēģi ir headshots. Blēģi, blēģi, sēs, viens metrs. Ah, jā. Yes. Uvies, suku, blēģi. Blēģi, Andrīs, ir. Ir! Labs. Sūdu paska, blēģi. Man liekas, ka šo štūcija. Jā. Redz viņu? Jā, viņi tagad viņu redz. Never gonna get me, bitches! Armands labi tiek galā pagaidām vēl. Es labi sēžu straidri. Blāzē vēl pie tam. Vienīgais viņi tagad apkārt pabraukās un pamanīs, ka tur var papakšu paieties iekšā. Tā, viens tieši pie vārtiem atstājās. Tieši nobūt. Viņi jau var iekāpt straidri, pareizi no apakšu. Viņš var iziet ārā no straidri, izkāpt un iekāpt iekšā bāzē. Tev noliks praksti, jau? No kuņa. Es dzirdēju, trīs. Slēgciet? Ko slēgciet? Slēgciet straiders, lai viņi neiekāp iekšā no apakšas. Tam biļne. Un pakāpies uz trepītēm. Pakāpies uz trepītēm un iekāds gļuko cauri, tad viņi izskņem. Bet kas tas sprādi un skaisti? Ne, jūs sprādi? Uzsprādi, uzsardzināja viņu to ko, nu, savas bumbas. Tas, ko mēģināt, liekas aure. Bāzē mēģinu. Jā. Bet tas, jūs ir kaut četras mīnas uzlikt. Un, nu, ir kaut kas sasprādi? Nē. Viss kā pārā, nu, ļoti straigrā kaut pretī vārtiem. Atkal kaut ko laikam nolika, jo kā iekāp apakaļ. Palīgā! O? Bet spīdzinu tā kā maz neliekās. Bet iznīgā, ka tu gurti, te vajag baru pret viņiem. Ej, nākuj, blē! Tādā dirsā, blē! Nu jā, bet tas, kas straidriem brauc, viņš tas gan... Tas, kurš ar kājām tagad skrien klāt bāzei. Kur viņš ir pie vārtiem? Viņš ir tieši pa kreisi no vārtiem. Viņš tagad pa kreiso pusi līdīs apakšā zem bāzes. Jā, viņš ir palīdi apakšā zem bāzes. Skaties, varbūt tās viņam galva kaut kur izgļukos cauri. Viņš palīdi zem bāzes. Strider, viņa tā kā es nezinu, viņa maita līdz apkārt bāzē. Stāju par strideriem. Sašā var iet strideriem. Jā. Man liekas, ka tu viņus nokaitināji ar viņu nošaušanu. Viņš tagad izlīdz ārpus bāzes, tieši pa kreisi gar sienu, skrien pie viena straidera, kāp iekšā. Jā, iekāp iekšā. Kainieku vairāk nav. Un turpina rīķi. Straidera izkāp ārā purms. Jodā pa bāzi. Cerībā no paļautē nešaukā. Nu, otru straideru izkāpa vēl virkuru, kas ir dītaļi. Pie straideriem viņi ir, ja no vārta, tad tā kā ir ārā. Bļēķi, no vārta mani, bļēķi. Bļēķi. Vēl, bļēķi. Sūka, blēļ. Iekāp atpakaļ straideros. Jā, šīs bija labs, blēļ. No worry. 5 minutes. Tā ir visi. Jā, ir, kad, jā, es man nav tik... Ir tur, jā? Ir roliku. Maloģēts. Price change, traderos. Paz, bet uzreiz laikās. Jā, redzu. Nā, viņš aizpies garā.
augšā. Jā, redz. Zan. Ir. Kurē, ja tu nolās toks bija iekšā pa pazu? Jā. Un tas BMW visu lārā kaut kur. Mēs izskrējam sauru, mēs būsim tai ar torņiem. Splatter. Jā, redzu, redzu, redzu. Kā viņš atrāk var? Vairs nav viņš. Kā tā? Tas kur? Pie manī viņš nolāca. Viņš nolāca to no viņa armatu. Jā, nu atnāka pie manī. Kur tu esi? Kur tu esi? Te augšā kalnā. Pie bāzes viņš brīns. Pļepa nolāca. Es skrienu apkārt mašu. Aizmugurē? Ā, aizmugurē. Reku, purns ir tepi. Pa kalnu augšā skrien purns. Jā, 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 te skrien. Tev pie manīm ir purns. Nē, tieši. Es saprotu, man arī ir purns. Ai, viņš man atkal ieraudzīja. Ai, nu fuck, nu pizdiet ar jums. Jau ir kāds vēl te pie manis? Es esmu netālu no tevi. Te pati purns. Ok. Jā, mezā, jā? Jā, tur ko lielā dūma redzi. Lielā dūmas neredzu. Kad mans ir beigts, ja? Nu nē. Buļiņ būšu. Pie manīm. Nē, nu nē, nu stāj ir visi. Manīm konkrēti puļi. Hāt, viņiem ir divi strideri, viens pa štai te. Lepo manīm puļi arī. Tāpēc, kas man nobrauc noteikti. Blēt, tā, kaļām. Vēl viens ir te, vēl viens ir. Ej, dafiga viņa. Karoči, man nav vairs vispār lodas nekādas. Man vēl trīs lodas ir. Viņa ir te kādi četri vēl. Detonators nāk sagatavoja. Nu, bļēj, izšāvā. Jā, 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 uz leju pie ceļas, kur mēs bijām. Man nošāvā. Nu, pa labi, tipa viņš ir vairāk. Kas tev nolāc? Jā, protams, kā es varu neunumērķi, man ir cirgus pret četriem puniem rieročiem. Arre, kur ir pie manī? Priekšā, priekšā tieši. Gatavs. Bļēj! Es dabūšu kādu ieroci, bļēj, beidu. Nu, karoči, es esam. 43. Es saku, mani šitādas savienojumi nav nopietni spēlēt. Tas jau nav viss stulbi vienkārši. Spēlēs, vai? Redz, kur zil dūmas? Jā, reķina. Es saku, arī baigi. Nezinu, no kurienes tu dūmas rau visu laiku? Ui, viņa zina, ne? To violeties dūma, to zilie dūma pārstāja, bet to linolēja pīpē, ne? Ne, ka tu redzi viņšiem, ne? Nu, ne, taču. A, ne. Bet kur tu redzi? Tur, kur sprādziens? Jā, blēn, tur purns ir, karoči. Blēn, te vēl šitais ten ir ifrīts. Nu, uz priekšu, jo man ir snaiperen. Tur ir kaut kādi 5-6. Lauri. Rīģi, jā, es tikai arī domāju, blēt, braukt vai man nebraukt. Ā, es uzlikšu savu tūmā mērķi. Kuš, viņi... paga? 6. Es tev ieteiktu pabraukt projām no šajienas labāk. Ar viņi ir bāzē? No rever, tāpēc, ka mēs iesam tūmāk, visu, ne? Rīģi arī. Nu, man mosam ir tuvējis arī. Ir, mīnus viens. Bet ah, kur vēl? Mīnus divi, blēt. Kur tu viņus nošāp, blēt? Viņi bāzē no 700 metriem Night Stalker kā iepisu, blēt. Labi, es eju tuvāk, blēt. Viņi ir tur visu riņķi izskrēt gar bāzi, gar kreiso pusi. Ja jūs skatāties uz bāzi, kreisajā pusē tāds akmeņu krāvums. Jau, au, tur izpaļķi lēcies lēcās. Kaut kā valhakers, blē. A kā tur izpaļķi bāzi? Kā viņi tur var lēcies lēcās, nesprot? A, no esikers viņi atlūt. No esikers momentāli atver izpaļķi noteikti un aiziet. Detonātās valhakers. Pasaki, ka viņš izpīdēja cauri grīdu vienkārši un viss. Uz tās lielās bāzes, kurš viņš aizmūs. Jā. Jums brauc purns pretī, čaļi. Teic, ka tur viens ar kobi. Paimā. Viņš uzreiz pie tevi pat taisno brauc detnātā. Dabraucās. Bļeģi, vēl viņi. Jā. Nē,
vēl viens, brāt, tam brauc vēl viens punts. Kā to pēdējos nošāvi vispār tā, ka viņš aizbūtoja vēl. Un vēl kokus nolesa divus. Sazina viņas to, viņam to skvadrītis pie mājas? Nā, jau punts. Nā, jā, jāgas. Trīs musketīri. Rockeri brauc, bļaļ. Eja, brāļi. Četri gabali. Šito vajag nofilmēt un labu muzonu ielikt iekšā. Born Paņemiet to be man arī. Wild. Kā mēs pristīnu kvadriku paņemsim? Nē, atbrauciet pakaļ. Braucam viens, četri jau tev pakaļ. Labāk filmē, kā tev brauc pakaļ, vecī servis man. Uuuuhiu, tramplīns. Pridurki jēdus, pridurki jēdus. Paga, tu būs headshot pirmajam. Garam. Nero brot man, blēj. Come on. Fix. Līda jām. Blēj, tu. Možā esi tādā rāk pakaļ kvadrkam, ne? Būs tev okri? Kur vajag? Kā uz nākamo bāzi, jā, bet kaut kas vienu brīdi es nevarēju saprast, kurš uzbrūk uzvarēs, jā? Aizbrūk, mēs atbraucām apakaļ, es ātri saprast. Nu, tā vai, jā. Ej, pro, ej, pro. Tu līdz lidos raķete. Braucēt bāzi. Lē, burzi! Es brauc prom! Kur? Brauc prom! Obrauc viņu! Brauc uz atpakaļ! Viņš vēl dzīvs ir! Pai! Elf Striders, paļā! Bļēt! Ah, hujies! Braucam! A, viņš vēl viņu nolūto? Jā, vienīgais raķies, pagaidz, nav kārtībā, nav kārtībā. Pa mums šauj? Braucu prom, vienkārši. Davai, Lauri. Kurš ir ārā, te? Jāpkriešu šeit ap māju, davai. Tas bija get out. Tas bija put in, put out. Ja botu šaut caur akmeņiem, vajag arī frīti braukt kaut ko. Iepriekš tā mīsīt, bija kaut kā šķiršu. Jā, viņi tagad te otrpus kalnu, tas pūs netrāk. Jā, lēc. Pā, bļēģi! Gan izņevirs uzbraukt. Nā, es no labās puses paiešu. Te, kur es esmu, te var redzēt to busiņu. Busiņš, jā, ir ne? Jā. Un te viņš ir, bļēģi, mierīgi var redzēt. Food supplies. Opa. Kas šā? O, jau kaut kur jārī. Ot šā. Ot? Labāk. Bet pa ko tie? That is why you fail. Jā, āķis palaidies aizsāk. Otra raķis. Garam, blē.